Esam mairažotājs Mandele. 2011. gadā mums tapa ideja par riekstiem vīna kanēļa glazūrā. Uzdrīkstējāmies, eksperimentējām ar garšvielām un to proporcijām un sanāca. Laika gaitā esam papildinājuši recepšu klāstu un nu mums ir plašākais sortiments starp Latvijas mairažotājiem, kuri piedāvā līdzīgu produkciju. Vispopulārākie rieksti ir mandeles vīna kanēļa glazūrā un mandeles ar ķiplokiem. Ražojot riekstus, mēs neizmantojam nekādas sēvielas vai saistvielas. Tuvojoties Ziemassvētkiem, mandele palīdzēs sagatavot garšīgu dāvanu jūsu draugiem, radiem, darbiniekiem, klientiem vai sadarbības partneriem, ko tie augstu novērtēs. Rieksti tie gatavot ar mīlestību, kur tiek nodota to baudītājam, lai viens varētu justies īpašs. Mēs palīdzēsim, pat ja tev ir tikai ideja par garšīgu dāvanu. Sazinies ar mums un mēs pagatavosim, iesaiņosim un iepriecināsim.